Re, viss ēters ir te! Kultūras akadēmija svin savu 25. Jubileju, un šovakar notiks Latvijas Kultūras akadēmijas 25 gadu jubilejas salidojums. Un mēs priecājamies par šā rīta viesu kultūras pamatīgo devu. Jāsaka Latvijas Kultūras akadēmijas rektore Rūta Muktpāvele, Latvijas Kultūras akadēmijas docētāja, aktrise un akadēmijas absolvente Zane Daudziņa un Gapoljē 2011. Gada aktieru kursa absolventu muzikālā savienība. Ir mūsu studijā. Labrīt! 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 Apsveicam jubilejā. Paldies. Paldies. Rūta, jūs esat pēc tautības lietuvieta un savulaik mācoties Lietuvā. Kā jūs toreiz izjutāt tolaik vēl Latvijas Kultūras akadēmijas attīstības stadijā esošo statusu? Kā tā cēla kultūras dzīve un kāda nozīme tai bija? Tas ir ļoti labs jautājums, jo es ierados pirms 25 gadiem, tā kā līdz ar kultūras akadēmijas sākumu, līdz ar to es tā no perspektīvas, no Lietuvas perspektīvas to nespēju novērtēt, tikai no iekšpuses, diemžēl, vai par laimi. Bet vai tas nav viens tāds kolosāls kūlens? Jūs no Lietuvas, viena gudra Lietuvas galva kļūst par Tad vienu ārkārtīgi nozīmīgu cilvēku Latvijas kultūras dzīvē. Paldies, tā ir liela uzticēšanās un es palīdzu savai komandai, cik vien spēju. Ko jums šis darbs pašai sniedz? Man ārkārtīgi lielu gandarījumu vērojot un priecājoties par cilvēkiem, kas man ir apkārt. Gan mūsu absolventi, gan mūsu studējošie pašreizēja, gan tiešām kolēģi visos līmeņos. Tā kā es esmu tiešām ļoti laimīga. Jubilejas vienmēr ir tas brīdis, kad arī gribas un pamatoti palepoties un priecāties par sasniegumiem. Ja mēs runājam par Latvijas kultūras akadēmiju, tad kas ir tie mūsu lielākie sasniegumi un kā mēs izskatāmies uz pasaules fona? Es domāju, mēs izskatāmies ļoti, ļoti, ļoti labi, pat brīnišķīgi ar visiem saviem 2669 absolventiem, kas ir patiešām ir visur. Viņa strādā Briselē, viņa strādā vēstniecībās, viņa strādā kultūras centros, nemaz nerunājot par teātriem un nemaz nerunājot par audiovizuālo mākslu un laikmetīgo deju. Tā kā mēs patiešām esam visur, mēs esam pārklājuši pasauli. Zane? Mēs esam tikušies arī runas nodarbībās šeit Latvijas televīzijā. Es ceru, ka ir ar ko lapoties. Jā, nav kauns. Ir ko vērtēt. Ir ko vērtēt, bet jums ir arī piepildījies tāds izaicinājums kļūt par Kultūras akadēmijas pasniedzēju vietā, kur pati esat arī bijusi absolventi un absolvējusi, un esat joprojām absolventi. Kurš bija tas brīdis, kad sapratāt, ka gribat kļūt arī par pasniedzēju? Tā, to es pat neuzdrīkstējos cerēt. Notika mazliet citādi. Šeit reizēm runā par tādu kā pārprodukciju, kā par daudz šo kultūras cilvēku, par daudz aktieru. Nē, to par žurnālistiem. Un par žurnālistiem, un par psihologiem, un par ekonomistiem, un par inženieriem. Lūk, un mums arī pārmet to pašu. Un man jāsaka, ka man bija tā laime kļūt par šīs pārprodukcijas augļi, jo iespējams es šeit nesēdētu jūsu vidū, ja nebūtu uzņemti divi aktieru kursi reizē savulaik. Tie bija viena no pirmajiem, bija tas kurs, kur mācījās Arturs Krastiņš, Andris Keišs un Baiba Broka. Un tad bija mūsu jaunais Rīgas teātra kurs. Un tad, kad mēs beidzām mācības, tad mainījās vadība, nāca jaunā Rīgas teātra galvenais režisors Alvis Hermanis pie teikšanas. Un var teikt, ka mūsu kurs gandrīz tā kā palika uz ielas. Un tad tomēr dzīve pierāda, ka tie, kuri ļoti gribēja nodarboties ar savu profesiju un palikt kultūrā, tie arī palika, un es sāku paralēli darboties, lūk, dēļ tā, ka nebija uzreiz tā aktieru darba ar pedagoģisko darbu, un tad es tiku uzaicināta uz Kultūras akadēmiju, tas bija milzīgs pagodinājums un prieks, un es varu teikt, ka es joprojām ar ļoti, ļoti siltām domām domāju par šo te brīnišķīgo kultūras templi, kurā man ir tā iespēja iemājot. Zane, kā ir? Jā, gribu piebilst, ka studenti ļoti augstu vērtē Zanes tiešām nodarbības un ļoti mīlīgi. Mēs arī bijām ļoti priecīgi par šīm nodarbībām. Tiešām. Paldies. Zane, kā ir ar doktora disertācijas aizstāvēšanu? Tāds pat lampu drudzis un trīsas kā pirms lomās kā uz skatuves vai kā? Par laimi vairs ne tādas trīsas. Šobrīd viss ir procesā. Man vēl viens gads studiju priekšā. Angļu valodas eksāmens ir nokārtots. Es ar to ļoti lepojos. Un tagad ir palicis teorijas eksāmens. Un tad jau es esmu uzsākusi šo to rakstīt. Un ir ļoti, ļoti interesanti. Ar gadiem arvien interesantāk kļūst mācīties. To es arī visiem novēlu.
visu mūžu turpināt mācīties. Mums tur citi ir jūsu izlaiduma bilde arī pieejama. Varbūt varam šobrīd parādīt. O, jā! Rekur. Uzliekam arī pa visu ekrānu, lai skatītāji redz un nu, skaisti. Jā, reku Andri Bisenieca, Anna Šteina, Dainis Gaidelis, Aiva Birbele, dramaturģi, reku Ieva Puķe, reku Agnes Kalniņa, Sandra Kļaviņa, es un Tamāra Ēķe, reku mūsu kursa galva un tēvs Juris Rīnieks, Krišāns Salmiņš. Un Aivas Piliņš, diemžēl, ir jau citā saulē, bet nu, tādi mēs bijām bet jauni. Te ir tā atsauce uz to, ko Rūta teica, ka patiesībā lūk, visi šie fotogrāfijā redzamie cilvēki principā ir labi zināmi aktieri. Bet bez šaubām. Un ļoti pazīstami cilvēki ar savu talentu. Jā. Un noteikti tur arī ar tavu savu kultūras akadēmiju. Un Gapulieri puiši radāties tieši studiju gados. Studiju gados, Ballītēs, jā. Sanācāt kopā un sapratāt, uzvalkam triko bikses un dodam vaļā. Nu, gan drīz vai tā, nu, mēs dzīvojam lielu daļu no kursa džekiem vienā komunālajā dzīvoklī. Un tad kaut kā pats saprot komunālais dzīvoklis, virtuve, smēķi, visādi netikumi. Kartupeļi. Krējums, pelmeņi un ģitāra. Un tā kaut kā tas kaut kā aizgāja. Vai šāvakar salidojuma plāns jau ir zināms? Jā, ir zināms, man kaut kāds saldojumās šobrīd būs burvīgs koncerta programma, ar kuru varētu lepoties arī daži labi festivāli. Ja būs Suņa stunda, kas ir absolventa akadēmijas, Gapulieri, Ferdepost un Regīna. Jē. Un mazs koncertiņš apsolīts arī šī rīta panorāmas skatītājiem. Jā, viena dziesma, ko mēs uztaisījām tieši studiju laikā par mūsu dārgajām kursa biedrenēm. Pārts jums. Man patīk Samanta, viņa dzīvo Ņujorkā. Viņa ir skaista, viņa ir laba. Bet viņa ir no seriāla, viņa ir no seriāla. Viņa ir aktrise, viņa ir aktrise. Atis nemīl, atis melo, bet nemīl. Es mīlu Samantu, bet viņa melo, viņa melo publiski. Aktrise no seriāla man melo publiski. Tur nekas labs vairs nevar sanāt, es puisis kā aktrise. Esmu godīgs un tīrs, bet viņa ir aktrise. Sievietes tēlu, aktrises cieš, vīrieši šēlu, skaties tiem tieši. Sievietes aktrises, vīrieši ārsti, sievietes aktrises. Es gribu būt tavs Džīlis maza, es gribu būt tavs Regnārs maza. Es gribu būt tavs Hermans maza, tik esi. Mana aktrise, sievietes tev, aktrises cieš, vīrieši žēlu, vīrieši cieš. Sievietes aktrises, vīrieši āksti, sievietes aktrises! Es gribu būt tavs Regnārs mazā, es gribu būt tavs Džīlis mazā. Es gribu būt tavs Hermans mazā, tik esi mana aktrise, aktrise, aktrise. Viena no labākajām pēdējām laika dziesmām, ko esmu dzirdējis.